mēnesterdzīgiem bērniem? Kā ir ar viņiem? Kuri staigā un pēc tam neatcerās, ko viņi dara? Viņi atcerās, ko viņi dara. Viņi staigā, viņi ir pie samaņas, ko viņi jā, dara. Jā, bet, kad atgriežās atpakaļ, jā. Viņi nezina, kas ir bijis. Izmaiņās apziņas stāvoklis. Viņi bijuši sapnī un ķermenī vienlaikus vienā tajā pašā vietā pie atslēgta ķermeņā. Vai mainās parasta parādība? Mēnesis sardzība ir ļoti normāla parādība. Jūs visi esat, ja mēs tā skatāmies, arī mēnesis sardzīgi. Jūs naktī guļiet un pārmainiet gulēšanas vietu no viena punkta uz otru punktu. Daudzi pat naktī mēnesis sardzībā aiziet uz tualeti un atnāk atpakaļ. Un neatcerās, ka kaut ko tā nedarījuši. Bet viņš nevar sev nodarīt pāri. Tā jau ir doma, viņš nevar sev nodarīt pāri. Kāpēc, lai kāds to darīt pāri? Ja arī viņš nodarīs pāri sev, kas tur ir tik slikts? Viņš tā, ka viņi iziet pa logu, pa balkonu iet apmēram. Paiet pa balkonu pārbauda. Pazaudēs savu to ķermeni. Pazaudēs savu ķermeni. Mēs tik un tā tur neko sliktu neredzam. Mēs vairāk redzam to sliktu tajā domā, ka tas ir kaut kas slikts un to lielo ciešanu pēc tam, kas ir tāpat mākslīga. Situācija notiks tādai, kādai tā ir jānotiek. Tik daudz koncepti jau parādās. Nē, viņš svīt. Ir pretestība. Tāpēc mēnesis sardzīgais liek no sākuma kreiso kāju pēc tam labo. Es viņiem nedēļu tādu konceptu. Tas ir tas pats jautājums. Bet vēlreiz tā ir. Tas rodas no enerģētiskas pretestības. Perfekti izskaidrot mēs jums nevarētu. Jo nav arī perfekts gadījums. Tieši šeit. Meita atnāk tā nakti un stāsta kaut ko, ko es nesaprotu. Meita, jā, mēs tieši gribējam to stāstīt. Pagaidiet. No cita laika, no cita telpas, viņa pati atgriežās, lai kaut ko pastāstītu. Viņai pašai individuāli piekrišanu to darīt. Tā var būt arī viņas cita dzīve, kas tu izdara. Cits aspekts, kas tu izdara. Svīšana ir no enerģētiskās pretestības un nesadarības tieši šajā gadījumā. Tāda bijusi piekrišana to darīt. Un jūs to varētu izmantot savā pētnieciskajā darbā. Jā, nākošreiz es to ierakstīšu. Jo vienkārši neatcerās, ko viņi saka. Jūsu pētnieciskajā darbā, nevis viņas. Es viņu nevarstam izskāršanā. Jūsu pētnieciskajā darbā. Bet viņa neskaida runājas un es nevaru saprast. Pētnieciskais darbs.